pazavārtu, ka racetējas tieši kultūras nomi lielokajā Latvijas nūvodā, Riedzeknis nūvodā, šudindīnas raidējuma rubrikā saļaidzinosim divu kultūras nomu stostus – Rykovas i Dricanu pogostu kultūras nomus. Jo kultūras nomi ir tei vīta, kur vest gostus sazatikt i sviņēt valsts, kā ir citus svātkus. Rykovas pogosta centrā pirms dažiem gadiem vēl paspēja nodot eksploatācijā celtni, kuru nebūtu kauns saukt par kultūras nomu. Ja vien Šaurijas pogosta gultas dečēts natiktu raustiec nu vienas uz ultru molu, cikom kultūras noma siltumam un elektrībai natiekni santima. Nu kāds pašlaik ir telpu stovuklis kultūras nomā? Rausmīgs jāsaka. Neko laba nav, neko laba nesūla. Kā lēc lē, visi lēc īkšā, visi spēlē. Nu, ko elektrības nav. I nebūs laikam tuvākā laikā, jau tur gadu cēvām bez elektrības, ap kuris arī nav, ja viņš neko nesūla, tā kā strādāja, kā gribi. Varbūt, ka kultūras nomi numirs dabīgā novē? Nu, tas ir iespējams. Tagad jau esu porņam komercija, tagad jau kultūra tas ir citā plāksnē palikusa. Nu, tas pats, piemēram, redzams arī mūsu kultūras nomā, jā. Tad mēs pašos telpos, kas mums ir, kultūras nomā vienā galā veikals, kultūras nomā otrā galā veikals. Bet kas ir mainījis leic mūsu dīnam? Jāsaka, paldies Dīvam, tie trokie laiki ir garam. Tagad mums ir elektrība, mums ir jauns jums, mums ir sakortotas izrumundētas telpas. Tagad jau mēs varam dzīvot labi. Es negribu atcerēties pat tos laikus, kādi bija. Mums ir 11. Godā bijām rekonstrukcijām. Mums ir atjaunotas sakortotas telpas. Nu, divas vēl palika nesakortotas, nu, protams, skatu var vēl nav kortībā, bet porijos telpas obas divas zāļas ir salabotas, saremontētas, visas plaisas aizliemātas, aizmūrētas, grēdas nomaiņētas, sīnas sakortotas, lūgi jauni ielikti, var sakot, visas mums ir kortībā tādā ziņā. Arī veikala mums ir vairs telpos, nav ni kafejnieces, ni viena veikala, ni otra. Veikalu telpos mums ir, bet vienā telpā ir muzejas, vienā telpā mums ir virtuve. Ir tā kādreizīs veikals, kas tamā laikā bija veikals. Tagad ir kultūras, bet arī rokrotuve. Ja kā mēs sakam muzejas. Te ir viena telpa, kur dzīvoja mūsu etnografiskais ansamblis Rykova. Mēs te dzīvojam, darbojamies, strādājam. Tad tie tūp visi mūsu scenāriji, visi mieginomi, visi lasījami, viss notiek itamā telpā. Itā arī reizē tā telpa ir kā muzejas, kā izstožu zālēta. Jo parasti tie pie pusi mēs izliekam kaut kādu izstodi. Ja? Šoreiz tie ir no plotas ātas izstodi. Itā telpa, kas 90. Gados bija veikals, pēc tam, ja tas veikals tika likvidēts, tie telpa drusku pastāvēja tukša, ja tad mēs to telpu paņēmām savam, kā es saku, kultūras nomu vajadzībam, ja mēs to izveidojam to etnografisku, nu, kā es saku, savu saucamu muzeju, bet īkortojam jau tā, ka, nu, jūs redzat, okrokie nebija tāda, ja bija ar veikala plauktim ar uz kaut ko, mēs jau tur višķiņ porveidojam, portaisējam, salikam visas savas lītas īkšā. Ir tad tagad jau nu būs cik 4-5 gads atpakaļ, kad mīja ir tādā skatā, kā mēs jau tagad redzam. Tie ir pagosta dovana mūsu etnografiskajam ansambļam iz 60 gadu jubilēju. Tieši tos telpas remonts un īkortojums tāds, kāds nu, jūs pašreiz ir. Ir tie zāļi nav kā kultūrisnoma zāļa, ir kā kino zāļa. Ja? Tāpēc mums ir skatuvē tāda, kurai nav aizkuļišu. Un it ar viss bija kino lūgūs augšā, tagad tie visi lūgi ir aiztaisīti. Vārdu sakūt, tagad mēs dzīvojam daudz labāk, daudz smukāk, redzīt, ka telpas ir, viss ir saremontēts, visas spraugas aizliemētas, viss ir porkrosots, gaisma ir izvilkta orā. Tagad tie ir zāļi, teicēsim, ļoti normālā skotā. Nu, vienīgi vecī krāsli, bet nu, visam jau vajag līdzekļu. Varam pasēdēt, mēs arī zītēģim krāstam. Salīdzinoši to, kas bija, ir daudz labāk. Jo tagad arī ir nomainīta greida. Nezik ir, ko es aiz veco parketais skaidrs nelācorā. Jo it arī tecēja pa visam bītam, tumūs laikos, ka mums kultūras namam jumta nebija. Tā arī biedīga tie greida izskatājās. Tagad viss ir pīklēgi, tagad mēs tikai gaidam
apmeklētojas kultūras nomā. Man tik telpas paļīt mozok, man ir kaut kas nosadarbājās. Itie telpa, kas mēs esam bija, nu, kultūras nomā telpa, ir esam, kā tas... Bija man, nu, tāda zāle, tā gan pulceņu telpa, gan mēs te varām kādu nalu pasaukumu sataisēt, gan ko tagad ir sporta telpa. Pa jaunīšu pa vakuriem ir nosadarba. Ir arī taidi cilvēki, kas brauc no Viļāņiem. Arī meitiņas viena daļa ir, kas braukoja no Viļāņiem nosadarba ar sportu. Nu, es to momentu man ir divi kolektīvi. Viens kolektīvs, tas ir etnografiskais ansamblis Rikova, kas ļoti daudzus gadus darbojās, nu, 64 jau. Es darbojās, nu, es ceru, ka es vēl arī ilgāk darbosīs, tā kā dieviņam saules mūžu, lai ir cilvēki, kas izjūti, kas jums darbojas. Jo, kā jūs ziniet, katrā kolektīvā vecī aiziet, palīk slimi, palīk arī numierst, visais ir. A jaunī ne īpaši gripīt, ja? Nu, teiksim, arī uz folkloru. Bet, nu, mēs turamies un pastuvam, un ir mūsim arī, kā saka, jaunīši, kas darbojas. Tīmēs mēs kā it kā viss ir kārtība. Ja runājam par folkloru dziļāk, tad mēs, kā jūs zināt, ir etnografiskais ansamblis Rikova, kas ir viens no vecākajiem Latvijā. Ja no kurš gadu jau būs 65, mēs viņu esam 65 gadu jubilēju. Un mēs jau to folkloru saglabojam, mēģinām tos tradīcijas saglabot gan vārdiski, gan, kā saka, darbībā, gan visāžāk. Mēs nosadarbojamies ar uzvedumiem. Rodam visādus uzvedumus, izstudējam, teiksim, mēs ir izsīna tolka, ir māsla tolka, ir kozas, ir kristabas, nu, ir vēl vis kaut kas cits. Tā mūsu uzvedumus ir gan skaņa visur latgrīžu valoda. Un mēs cenšamies arī to latgrīžu valodu runāt tā, kā runāja ogrok. Mums tā, ka tagad jau drusciņi pārviedoti tī vārdi ir. Gan dzīsmis, gan rūtaļis, gan stosti, gan ticijomi. Lādi sakot, viss, ko mēs varam, to mēs arī ar to folkloru rodam. Un otrs kolektīvs man ir eksotisko bērnu dievu grupa Saules začeša, kas man jau treis, nu, tīlēt būs 4. sezona, kā darbojās. Tī man ir bērni, jaunieši, gan, nu, sēri kavīši, gan arī brauc no Viļāņiem. A kā ar to apmeklātoju kultūras nomā? Nu, sacēsim tā, 90. bija daudz vairāk nekā tagad. Jo gads, jo mozok. Sacēsim tā. Jo arī cilvēku dzirāņā palīk, jo gads, jo mozok. Lala līta ir tas bezdarbs. Kā ir bezdarbs, tā cilvēki izbrauc, tā jaunatņas nav, bērnu nav, apmeklātoju kultūras nomā it mozumā. Jo vecoki cilvēki palīk, vecoki, slimoki, kūtroki, jiem jau mozok gribīs ītis tiem pasaukumi, a jaunos nav. Ir reāli, jī visi ir prūvējumi. Vai nu atbraucis sasdiņas vādiņu, vai nu ļoti daudz aizbrauc uz orzemēm. Tā mēs tagad esam, jaunatnis nav, bārņi nadzemst. Arī skolu mūsu tagad jau ir ļoti liela jautoma vai vēl godu izviļgs. Nu, jāsaka tā, ka skatoties to, kas bija pirms, var sacīt, tagad jau, laikam, 90. Gadu sokumā, bija tas vēcojums, ka tā kultūras nomīm nebija naudas, faktiski, pareizāk sakūt, pošvaļdēbam tos naudas nebija tik daudz, ka tecāja jumti vai nebija izremontēti kultūras nomī. Tagad es vairākus gadus pēc kurtas tiku uzaicināts pīzdaļāties amatieru teātru skatā un pirmkārt mani izbrēnoja, ka salīdzinot, teiksim, ar tu 80. 90. Gadiem, piemēram, amatieru teātru skaits tagad ir cīži lils. Tī, kas raud, kas saka, nu Latgolis ir aizbraukuši visi cilvēki par spīti tam, tomēr pogostūs mozejūs tautas nomūs, kultūras nomūs, darbojās ne tikai amatieru teātri, bet citi arī vairoki kolektīvi, it kā nu cilvēki, nu, nav tos motivācijas varbūt palikt, bet kolektīvu skaits aug, pie tam es domāju, ka arī tas ir attīcīgā lēmenī, ka jī prūt pīsaistēt arī kvalitatīvus kolektīvu vadētojus. Tagad kultūras nomi, cik es zinu, piemēram, Rāzikņas novodā, arī citur Sābrūs, ir labā stovūklī saremontēti, ir ne jau tikai telpu stovūklis, bet ir arī attīcīga skatuvis tehnika, apgaismojums, skaņu īkortas, kas kādreiz vispār bija deficīts un tur atrast, nupirkt mikrofonus vai kaut kādu apskaņošanos kvalitatīvu īkortu, tas bija nu, liela problēma. Rieziņas nūvoda Rikovas pogostam Sābrūs asūšajā Dricenu pogostā arī ir savs
kultūras atteisteibas stosts. Kā ir dricānūs šodien ar tū kultūru? Jūs veidojate jūs to pamata, kāda ir bijis agrok, vai jūs meklējate kaut ko jaunu tādā laikā, kaut sajaukta sabiedrība ir? Vecī pamati nav ni pajukuši, ni zaškūbiešīs. Vecī pamati ir palikuši nestabilāki. Nu, taisni pīmāru varbūt, ka dzīdot vai tagad aizīties draudzes kori. Bārni, skūlis, kas grib dzīdot pašdarbībā dzīti. Baznīcas kori. 18 dzīdotoju jau ir draudzes kori, 26 dzīdotoju bārnu kori. Kīrie! Aizīt! Paga, mozok kalbu, Iņem, mozok kalbu. Tāpat, kad ar kļopošanas, drusti ar Iņem, ir pusstundi vēl ir runot. Stūklis dricāna kultūras numēr ļoti biedīgs. Tak jumtis, skotovis, tak foie, tak, nu stūklis ir biedīgs. Tev vajadzēks daudzi liedzekļi, lai jūs to sakvortētu. Jūs viņu pagos sūla palīdzēt? Nu, pašlāk jau soka palīdzēt. Sokotnēji tika numainēti lūgi, kuri pilti pa visom izpiemām vīteņom. Tad tika kosmētiski atremontēta mozo zāle. Tad arī kērās pie lalos zāles pošiem saviem spākiem galvenokot, jo netika izmantoti nekādi leguma strodnieki. Nu, rezultāts tāds, kāds tas ir. Protams, materiāla tehnisko bāze lalokū tīs ir papildināta ar veiksmīgu projektu realizāciju, gan jauni krāsli skatētoju, gan goldi, gan datortehnika, gan skotuvis apgaismojums, aizskuri, viss pie rūbežos, tas viss ir pazatiecot veiksmīgā projektu realizācijā tieši kultūras numam. Jūs gan nebijot kultūras numa direktora tumā laikā, bet vai jūs atceraties tūs laikus, kad itā arī grīsti tecā? Es atceros tūs laikus par to, kā mūsu ģimiņa porzavotsēs 93. Godā uz atpakaļ uz dzimtu pagostu. Es atceros, ka mēs atgomas kultūras no pasaukumu, nu, izaskatā, tā kā izaskatā, jā, stīvri, kuru bija noticies, bija malni, gan arī kāda bļūda tika zem stīvra, pie stīvra nulikta. Bet, nu, tagad viss ir savažok un paļdies dīvam, ir krītni labok un jā, teiksim, tas apmeklētos, kas bija 90. Gadu sokumā un tagad atietu, tagad noteikti neatpazētu kultūras numuru, kas ir porzamanies tikai uz pozitīvu pusi. Dricenos kultūras dzīve vienmēr ir aktīvi virmosa, tas nav noslēpums, savulaik, tad, kad bija jauktīs kursi, puiši stovē divos rindos un sīvas stovē trejos rindos. Un, ka uzreiz aizbrauc vairāk 60 dzīdotoju, tas jau vienbēr rodētos. Tagad, protams, tas kurs ir palicis tikai sīvīšu kurs un es rafinots ar kaimiņu pagostu. Ir aktīvi divi deo kolektīvi, jauniešu deo kolektīvs un videos paudzes deo kolektīvs. Ir folkloras kūpa, kuras svinēs 18 godus rudinī. Ir vokālijas ansamblis, kuram novembra sokumā būs 30 gadu jubilēja. Ir mēsim amatīr teātri divi, ir mozoks un tas, kas tādus sadzēvi sainiņas roda vītajiem pasaukumiem. Ir arī lalīs amatīr teātris, kurš līk skatētojiem priekšā eistos lūgus pa pusotrai stundē. Un ir arī mēsim kapela, kura uz dūtu breidi ir īpauzies un nedaudz, bet. Dricenūs pēdējo gadu laikā ir pazarodījies arī jauna būve, sporta zāle. Vai tāda jauna, moderna būve naiskonkurēja kultūras numu? Nā, noteikti naiskonkurēja. Tas te ir ļoti lala dovana. Ne tikai Dricenu īdzēvotojumi, bet arī apkaimis pogostu īdzēvotojumi, jo uz treņiniem, cik es zinu, poši brauc gan nu Gaigalovas, gan nu Strūžanim,
gan, protams, vītei, tos treneriņiem ir savas komandas, sīvītam, jaunīšiem, un tiešām tas ir tikai pozitīvi, jo ir īspēja izvēlēties, bet, tieksim, jaunīši, tie, kur ir donsoši Drecena vadaškolā no pirmos klases, pie školotojas Silvijas, ja arī aktīvi neizlēž mieginojumus arī Drecena kultūras nama deju kolektīvā Jumalāni, par to, ka, nu, te dejošana nekādā gadījumā nav mūsu svarīgo kā sportošana, ir tīm, ka tas tiska tīm cilvēkiem, kam patīk, jī vienu zēmēgi atrasts laiku gontām. Protams, vienmēr ir prīgs bējis par to, ka Drecenos te kultūras dzēvi ir bējis aktīva, jo šogad uz dzīsmu svētkiem aizbrauca 4 kolektīvi. Nu, tas ir rodētos. Ita kultūras nomā savulaik aktīvi darbojās arī slavenījis muzikas pedagogs Antons Matvejāns. Kas jo darbu turpināja šobrīd? Školotos Matvejāns bija arī mums audzinotos, varbūt tikai lepna par to. Jis dzīdošanas tradīcijas Drecenos ir īlīdz dzīdošanas tradīcijām tādus lielus pamatus, ka dzīdošana neapsīk. Vienu breidi, mēs pat vēru ansamblis aktīvi darbojas, bet par cik vēri ir tī, kas ir aizņemtoki, kā sīvas mojos, tomēr te lauku vide. Vienkārši nespēja mieginojumus nu, apmeklēt un liedz ar to tas kolektīvi spējā. Bet tī pamati, kuis ir īlīdz tī turpinojās, vienīgi tī kolektīvi, ja, kuis izveidoja, teiksim, nu, kurs patreiz voda Ēriks Čudars, folkloras klubu, ko izdibinoja 2000. Gadā, arī Ēriks Čudars ir porņiems, nu, vokālijas ansamblis Almus, ja, vadētos bijušīs ir aizgūst no darba, un oktobrī mēs atsauksim atkal ansambļa darbību. Ir tādi pozitīvi pīmāri, protams, ir. Un es domāju, ka itē tendence veidot katram kaut ko savu un atsašķirtīs ar to, ka, teiksim, mīsim bijis tā, ka nav sābru kaut kādā pogostā, tas bijis tikai pozitīvi. Tī centreņi, kas arī tagad pastov un veidojās un ir izveidošīs un pilnveidojās kaut kādā veidā mozejus, pogostus un kultūras darbinīki, kas tī saturīgi strodoja, es domāju, te ir arī te nokūtņa, ka tādā veidā arī tam ir jocetēs tās. Nu, bet latgalīšu tradīcija, Latgaliešu tradīcijas pie kafijas galdiņa. Šodien esam atbraukuši gostūs iz Reigu pie filozofijas zinotņu doktora, profesora, literatūras mākslas zinotnīka, literatūra kritiķa, daudzu Latgalē nūzēmēgu un ātkortojumu gromatu i publikaciju autora Pītera Zēlis. Jūs redzat atšķirējumu starp to boltu, kas jūsu priekšā ir, un to, kas ar stipri malniem motim sots savus rakstētoja gaitis. Jis ir cilvēks, kurš savā gūdojumā 90 godu vacumā Latgolis vordu navīn Latvijas viestura īraksties ar lielu burtu, bet patur sirdī kotru dīnu. Es esmu bijis daudzos skaist interesantos zemēs, piemēram, Seišelu salos Indijas okeānā, Afrikas vairākās valstīs, vairākās Afrikas valstīs un arī Eiropas valstīs. Daudz, ļoti daudz skaista redzējis un piedzēvojis, bet tomēr vienmēr man sirdī tiva un mīļa ir bijusi Latgola, tiepoša no agros bērnēbis. Tad, kad es biju students Latvijas universitātē, es nu, tur bija jāraksta diplomdarbu par materi Juri un citiem, un es izgodoju specfonda atļauju, daboju specfonda atļauju. Nu, protams, uzrodot tu oficiālos vajadzības, kādas studentam ir vajadzīgas, bet būtībā es visus tūs daudzus mēnešus pavadīju pieteijot Latgales viesturi, Latgaliskos gromotis. Latgales presi, periodiku, visus avijas un žurnālus,
daudzas bīzes kladis sakroju. Un tad, kad socos atmūda, tad jau par Latgali neko nav arī publicēt padomu laikā, ja? Studenta godu. Un kad otkas sokos atmūda, man uzreiz bija, nebija joīt kaut kur jomeklē, viss man bija rūkas bija, visas Latgales viesturu, visu avīšu, nu, izvilkumu fragmenti, un uzreiz es rakstu sēriju Moris Zemi avīzē nudrukoju jau. Sarunis atmiņas vairo kraisās par jo gromotom, kuras topuši sokūtīs valsts nātkarības atgiūšanas godim. Kā pats Pītera Zēļa soka, par laiku, kod vorda brēvēbai vai sīrūbežojumu nabēja. Autors savā dzēvē ir izdevis vairākus desmitus gromotu, bet šudien izkavējās atmiņos tik par nalelu daļu no saviem gora darbim, kur izdūti kopš atmūdes laika. Programma konspekts, ko izdeva Daugavpilī ar Elkšņā izdevniecības palīdzību. Un pēc tam pamatēga gromotu par Latgali munā sakortojumā, ai māte Latgale, kur būtībā arī lielākā daļa teksta ir mans teksts, bet nu arī citi autori ir. Un šeit es atklāju pirmo reizi arī poļu darbinīkus, kuri pirmi pietēja Latgali un izdeva gromatus un Bujnicki žurnālu Rūbon. Viss muzemēgā, ko Latgales kultūras viesturi sakoncentrē vīnā gromatenē. Ja? Tas ir atmūdis būtībā viens no galvenajiem darbiem, māte Latgale, kuri viss galvenais par Latgali, par kuru līdz tam laikam nebija rakstēts, vai kas Latgale ir tradicionāli ļoti spilgs, piemēram, tur ir gan tautas dziesmas, gan latgaliskās tādas nu, zingis, tipa, slavenās dzīsmes. Un, protams, visi pūļu un ar vocu, pūļu un vocu autori, kas ir rakstējuši par Latgali un beidzot tolok ir pašiem latgalīšiem ar Miglinīku Jūrdžu un tolok. Ar ļoti plašu zinotnisku aparātu arī, ne tikai personu rodētoju, bet arī ar vītu vordu rodētoju arī. Vārdu sakūt, pie to ļoti daudz un ilgi tika strodots, kaut kā te ir vīna gromata līkās, un arī te ir kolektīvs darbs. Nu, pēc tam sekoja. Darbs pie lielos gromatas Latgales kultūras viesturi, pie kuras strādāju 12 gadus. Pītera Zēļas gromata Latgales kultūras viesture ar gondreiž 800 lopus pusiem ir viens no apjūmēgākajiem profesora darbim. Ite ir viena no nedaudzom gromatom par Latgolu, kas aptver Latgales kultūru viesturi no to sokumiem līdz mūsu dīnam. Arī tajā laikā arī lasīja lekcijas Rēzeknis. Tu toreiz ir Rēzeknis augstskolā, tu pašu Latgales kultūras viesturi paralēli rakstēja gromatu un lekcijas. Tad viss, ka es dzēvoju Reigā, tas nenozīmē, ka es esmu toli no Latgales būtībā. Visas galvenos gromatas, par ko es rakstēju lielāko daļu Latgalī arī par zvēselnīku rakstot. Vertikālis Osvalds zvēselnieks no zvēselām dzējojot pie zvēselnīka, jo mākslas nomā un darbniecā, kur viss jo gleznis un darbi un visa jo bērnība tur arī īplīvda un daudzos sarunas un gleznas skatēšanos kūpā palīdzēja tāpēc gromotai. Kāpēc šīs vienkāršās krūzītes? Tāpēc, ka tās ir darinājis Pēteris Ušpilis, par kuru es uzrakstīju vēlāk grāmatu, un arī par Latgales keramiku kopumā, meistars no Ušpiļa dzimtas. Tās ir Pētera Ušpiļa krūzītas. Es dzīvoju Reigā, bet Latgale man ir tiva, un es sasadarboju ar avīzi vietējā arī rokstu. Publicē rokst
Publicēja rakstus. Latgalietis 21. Gadsimta par šo grāmatu. Arī mums raksts ir tāpat arī, ko tagad latgalieša literatūra. Pēteris Zēļa prieks par klases biedra darbu, klases biedru, tāpēc, ka es uzrakstīju vienu grāmatu Deivai Ilgavā, Olgers Parcirskis, man klases biedrs, arī noorganizēja, es ir veterināri medikis, noorganizēja vienu slavenu veterināri medike ar Latgales saistētu izdošanu, un es izteicu savu prieku un arī uzrakstīju. Cik jūs pats gromateņu uzrakstījāt esat? Nu, pavisam ir kādas 22. Es pat nās precīzi skaitējis kopā ar studentiem tādu metodisku dažu izdevumu bija. Bet, nu, Latgalē vēl tēta lielokā daļa mani gromatu. Rakstot par cilvēkiem, tad es, protams, dzēvoju cilvēkiem un ilgi. Dīnom un naktim, piemēram, Pītera Ošpelēs dzēvoju, un mēs vakaros ilgi runojam par visam dažādam rītam, kas šeit arī. Profesori Zēļa atzēst, ka nevar sadalēt rakstiešanu aktīvokūs i mozok aktīvūs dzēvis pūsmūs. Jis uzsver, ka atmūda pavēr īspējo publicēt i apstrūdot materiālu, kuru izdūti lai stautos padomju godūs, bija gondrieši neīspējami. Varu sakot, tikko bija iespējams rakstēt par Latgali, padomu laikā ne, bet sokot ar atmūdus godim visu laiku nepārtraukt un izcelt kaut kādu vīnu, tikai vīnu godu vai kādus trejus vai divus godus es nevaru, jo tas viss ir nepārtraukts process un, varu sakot, es strādāju mākslas akadēmijā, lasēju estētiku un citus priekšmetus, bet mana sirds bija pie Latgales arī, jā. Un sevišķi es par Franču Trasonu, visi Franču Trasonu kopotiem rakstiem ir mani priekšvārdi. Pēdējo trešo sējumu es sagatavoju, goju uz biblioteku, tur ir jo runis, visus es porrakstēju ar savu rūku. Un lielu priekšvārdu, faktiski tad teišam monografisku priekšvārdu trešajā sējumā Francis Trasons kā politikis un orators un tā tolāk. Tur viss ir protams, par Franci Kempu un visiem citiem. Bet galvenais Latgales kultūras viesture tur jau ir kaut gan īpaši mīlestēja man pat Franci Trasonu. Zēļis davums Latgales kultūrviesturis izpietei ir cīši liels, ja var kolpot kai atspieriņa punkts daudziem jaunim pietiejumim i temam. Tūmēr profesors sova mūža darba turpinotoju ēsti narads i nanūsauc. Jo ko tad arī pietiet, jo es uzskatu, ka es visu galvenu izpietējis. Ir tikai tādus detaļus fragmentus, marginālijas var pieteikt, jo viesture ir vīna un nav uz simts, un tāpēc simts cilvēku nav var strādot pie Latgales. Visu jau nav var izstostēt, un visu jau nav var parodēt. Jā, tā kā varu sakot, tas viss ir tā fragmentāri. Latgales kultūra telpas aktualitāšu sadaļā šodien gastāsim Saimā, kur 3. Oktobrī notika pilsūņības migrācijas i sabiedrības salīdētības komisijas i ilgtspējīgas attīstības komisiju kūpsēda, kuramā diskutē par Latgales reģiona izaugsmes vaicojumiem. Ītamā raidījumā jūs uzmaņēbai kultūras ministrijas parlamentāros sekretāris Marikas Zeimuļas vīdūklis par to, ko valsts dora i darās, lai atbalstātu latgalīšu rokstu volūdu. Labadīna latgalīši,
Un labdien visiem pārējiem. Es vēlētos tātad arī papildināt par latgaliešu valodas pareizrakstības Rīga izstrādes statusu. Patreiz tātad ir noslēgts izstrādes līgums par mašīnu tulkošanas platformas paplašināšanu ar virtuālo asistentu funkcionalitāti ar SIU tildi. Un patreiz ir sākts arī darbs, lai iekļautos noteiktajos terminos. Un tas paredzamais termiņš, kad mēs reāli varētu, ja viss notiekās tā, kā ir iecerēts, ir 20. Gada decembra beigas. Tātad šis process tiek virzīts uz priekšu un attīstība notiek. Un, protams, attiecībā ar izglītības zinātnes ministriju būs nepieciešams vēl noteikti daudz konsultācijas, kā veiksmīgāk visu to procedūru ieviest reāli dzīvē. Tas, kas attiecās, protams, par pārējām aktivitātēm no kultūras ministrijas puses, viena lieta man pašai arī ļoti svarīga, kā pēc izglītības skolotājai, ka svarīgi ir ne tikai zināšanas, ko mēs apgūstam šajā gadījumā runājot par latgaliešu valodu, ja pamatu iedot apguvi skolās, skolēniem, tad kur viņi to dzīvē reāli realizēs. Un tā viena ir saruna valoda pašiem savā starpā, bet otra lieta ir sabiedriskie mediji un ka mēs esam lepni par savu vienu kultūru vēstures mantojumu cēlu sadaļu. Un ka tas ir arī jādara sabiedriskajiem medijiem, un arī komercmēdiem. Līdz ar to kultūras ministrija tieši Latgales informatīvās telpas stiprināšanas pasākumiem ir paredzējis vairākas lietas, bet tās ir, protams, jānošķir. Tātad ir tehniskais nodrošinājums un atbalsts vietējā satura ražošanai. Līdz šim tātad ir nodrošināta Latvijas Radio 4 programmas apraide Pierobežā un visā Latgales teritorijā. Tāpat ir 17. Gadā palielināta Latvijas Radio 1 un LR3 programmas raidītāju Jaudas Daugavpilī. Ir uzsāktas Latvijas Radio 2 programmas raidīšana Dagdā un Latvijas Radio 1 programmas raidīšana Piedrujā Krāslavas novadā. Kāpēc es to visu uzskaitu? Jo ir arī izveidota Latvijas Radio Latgales studijas, un nodrošināta tās darbība Rēzeknē, kur ir ieguldīts 3 gadu laikā apmēram 500 000 eiro. Un tieši šis ir viens no rīkiem, kad caur šiem sabiedriskajiem medijiem, kur platformas tiek uzlabotas un sadzirdamība tiek nodrošināta, mēs varam arī baudīt daudz labāk šajā Rēzeknes studijā saražoto saturu. Un tieši atbalsts satura ražošanai latgaliešu valodā komerciālos medijos, kuru savukārt īsteno caur nepilpē konkursiem, varu atgādināt, ka pēdējo 7 gadu laikā ir aptuveni novirzīti 477 000 eiro. Aptuveni plus mīnus katru gadu tie ir 71 000. Protams, žēl man pašai arī jāatzīst, ka šogad nepilpēju šo te atvēlēto summu piešķīra mazāk, bet stiprināja arī krievu valodā raidošus raidījumus par to. Šo kļūdu katrā gadījumā kultūras ministrija ir ņēmusi vērā, ko nepilpēja ir pieļāvis, un nākošajā saucamajā NIPSI plānā ir iestrādājis konkrēti latviešu un latgaliešu valodas stiprināšanai šī nauda jānovirza, un nevis citas interpretācijas jāveido. Ko vēl vēlos piebilst, ka tieši Latgales speciālajiem medijiem ir paredzēti 142 000 eiro, kas ir, ko īsteno varam ministrija tieši caur VRA konkursu, kur var pieteikties Latgales mediji, un tas, kas tika arī ņemts tagad vērā un turmāk arī tiks attīstīts, ka prioritāri tiks noteikti tie atbalsti, kuri radīs raidījumus latgaliešu valodā. Un savukārt, protams, ir arī iespēja pieteikties Latgales reģionālajiem medijiem kopīgajā Latvijas mediju atbalsta programmā.
Un, nu, tas ir atkal atvērts visiem Latvijas reģionālajiem mēdījiem. Ko es vēl gribēju pieminēt, ka 7. augustā valdībā arī slēgtajā sēdē apstiprināja kultūras ministrijas sagatavoto ziņojumu aktuālie informatīvie telpas drošības pasākumi, un valdība apstiprināja divas apraides torņu būvniecību pierobežā pie Viļakas un Krāslavas novada skaistā. Un, protams, ka tā būs arī viena no iniciatīvām, lai stiprinātu informatīvo telpas drošības pasākumus. Attiecīgi, vienkārši informācija šo torņu būvniecību LVTC plāno uzsākt nākamgad no, par saviem līdzekļiem. Savukārt, attiecīgi tos varēs izmantot no 2020. Gada, un Latvijas radio un televīzija tad maksās par to izmantošanu katru gadu. Tā ka process notiekās, un, protams, ir daudzi arī citi pasākumi, ko varētu uzskaitīt, kas ir paredzēti caur SIFA programmām, bet, protams, ka vēlēties var vēl vairāk, jo pati esmu latgalieta un atbalstu arī latgaliešu, kas saka, latgaliešu kultūras organizāciju pieprasījumu. Bet citu ministreju i valsts somatpersonu viedokļu par Latgulas kultūra telpas problēmu jautājumiem, jūs uzmaņē vai pīdobosim nokamajūs raidējumus.